Thank you.
padalīties ar vārdu, kas šodien man ļoti sasaucās manā sirdī. Viņš ļoti skan manā sirdī. Jāņa evaņģēlijas 4, no 23. līdz 24. pantam. Bet stunda nāk un ir jau klāt, kad īstie dievlūdzēji pielūgs Tēvu garā un patiesībā. Jo Tēvs tādus meklē, kas viņu tā pielūgs. Jo es ticu, ka šī stunda jau ir atnākusi. Viņa jau ir atnākusi. Te arī rakstīts, ka viņa jau ir atnākusi. Bet stunda nāk un ir jau klāt. Tā stunda ir jau klāt, kur tiks pārbaudīti tavi sirds motīvi. Tiks pārbaudīti tu, kā tu slavē Dievu, kā tu dot viņam godu. Vai tas ir patiesi, vai tas ir tikai tā, lai izrādītos. Piedodiet, mīļie, vienkārši es runāju tā, ka man Dievs šodien ierunāja spēcīgi sirdī, un viņš liek katram vienam pārbaudīt, ko tu dari, kā tu pielūdz viņu, vai tiešām tu pielūdz viņu tā kā savu tēvu, kā īsts pielūdzējs. 24. pants saka, Dievs ir gars, un kas viņu pielūdz, tiem to būs pielūgt garā un patiesībā. Jo pienāk šis laiks, kad visi šie šovi, tad tas saucamās kristīgās diskotēkas, viņas visas vienkārši tiks sadragātas. Es arī redzēju to, kā viņš to dara, ka viņš vienkārši to sagrauj visu, jo Dievam nevajag to skaistumu, viņam vajag tās atvērtās sirdis. Visvairāk, pēc kā viņš elgs, tas ir pēc atvērtājām sirdīm, kuras garā un patiesībā pielūgs viņu. Viņš neskatās uz talantiem taviem. Viņš neskatās uz to, vai tu skaisti runā, vai tu skaisti dziedi. Viņš vienkārši paņem tevi kā savu instrumentu un pats tevi iemāca darīt visu. Visu, visu, ticiet vai neticiet, bet tā tas arī ir. Viņš paņēma vienkāršu puiku, kurš ganīja avis Dāvidu un paņēma, pacēla viņu līdz milzīgiem augstiem, ka Dāvids kļūpa pa ķēniņu. Jūs atceraties, jā, ka Dāvids vienkārši spēlēja savas arfas, slavēja Dievu garā un patiesībā. Un Dievam viņš labpatika. Šis puika, kurš savu vienkāršu sirdi deva godu savam tēvam, savam Dievam, kurš spēlēja un slavēja viņu. Un viņam apkārt bija tūkstots avis. Un viņš vienkāršā pazemī, vienkāršā, tādā savā vienkāršībā, es vienkārši tādā iztēlojos, tāpēc tā vēlos, spēlēja, slavēja Dievu, priecājās kopā ar viņu. Paldies Tev, Tevs, ka Tu izvēlēs šis sirdis, kuras pat varbūt kādreiz nespēja pat iedomāties, ka viņas spēs, šie cilvēki spēs darīt kaut ko daudz, daudz vairāk. Jo Dievs izvēlē tevi no gan rāmiem, gan no visām bedrēm, gan no visādām nepatikšanām, kurās tu varbūt kādreiz esi bijis, un tu domāji, skatoties uz citiem, varbūt, ka es tā nespēšu. Bet Dievs saka, tu spēsi daudz vairāk un daudz labāk. Un mēs arī redzam tagad, ka ir tik daudz kalpotāju, kuri kalpo no spēka uz spēka, no godības uz godību, ar milzīgu spēku un ar atbildību svarīgi, ar atbildību, lai nav viss tā kā pavirši. Lai mēs redzam tikai to redzamo daļu, kas iekšēnā notiek. Iekšēnā notiek tas, ka tur viss ir sapūst, lai mēs neesam kā farizei, lai mēs izskatāmies tādi gan no iekšēnas, gan no ārēnas. Es zinu, ka Dievs grib to redzēt tevi, un viņš grib, ja tevi vēl tas nav, viņš grib arī tev palīdzēt izmainīt to visu skatu. Šis laiks ir klāt, šis laiks ir vienmēr bijis, kad tu atdot viņam savu dzīvi un saki, Tēvs, palīdzi man mainīties, ja tu kaut kur nespēji kaut ko izdarīt, viņš saka, mētiet savu nastu man uz mani, un viņš tev palīdzēs. Tas ir jā un āmen. Nevajag cīnīties ar saviem spēkiem, kaut ko panākt, kaut ko izlabot. Nevajag. Šis ir patiesi tāds pārbaudas laiks, kur pārbaudās mūsu ticība. Un kad šis laiks beigsies, kā
šajā dziesmā skan. Viņš ir Izraela varenais. Un kā briedis lēkās, klībais un priecāsies, un aklo acis atversies, kad beigsies šis laiks, es ticu, ka šajā pat laikā jau viss te sāks piedīt. Un kas visvairāk man patīk šajā dziesmā, ka tūksnesis priekā uzziedēs. Alleluja! Un tā arī būs, jo tas ir viņa apsolījums. Savā mīlestībā, savā žēlastībā, Dievs. Mateja 11, 28, 30.
Nāciet šur pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Viņš aicina. Ņemiet uz sevis manu jūgu. Mācaties no manis, jo es esmu lemprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta ir viegla. Lemprātīgs un pazemīgs. Atslēgas vārdi. Nevis uzpūtīgs un neapmierināts. Piedodiet par sarkasmu. Bet, nu, par ko mēs arī daudz runājām, arī draudzē, saistībā ar visām mūsu rakstura īpašībām, jā. Jēzus saka, esiet lēmprātīgi, esat pazemīgi. Tāpēc jau tā cīņa ar to lepnumu viņa notiek. Un es ticu, ka viņa tiks uzvarēta. Ja kāds ir viņai pieteicis cīņu, tad tu ticu, ka šī cīņa tiks uzvarēta. Agri vai vēl. Jo lepnumam nav vietas mūsu dzīvēs. Kristieši dzīvēs nav. Patiesi kristieši, kur ir nodevušies. Šie divi vārdi lēmprātīgs un pazemīgs. Mums tādiem ir jābūt. Un jāveido sev ģimeni apkārt. Gan mājās, gan draudzē. Jāsavienojās un jāveido šī ģimene. Kur ir mīlestība, kur ir prieks, kur ir miers. Kur ir palīdzība. Kur mēs neatgrūžam viens otru, bet pieņemam. Vienalga, kas viņš ir, vienalga, cik viņš liels grēcinieks varbūt mūsu acīs, bet mēs viņu pieņemam, samīļojam, palīdzam viņam iziet ārā no šīm situācijām, kurās viņš ir iekritis bijis. Jā. Varbūt viņam ir jautājumi, mums jāspēj arī palīdzēt uz tām visām atbildēm, kuras ir radušās šim cilvēkam. Mēs nevaram šķirot, nevaram. Jo visi cilvēki ir radīti pēc Dieva līdzības. Visi. Un katrā ir šīs Dieva DNS. Katram, kurš reizi pa reizi iebļaujās, skaļi jo skaļi, viņš saka, es gribu mājās, es gribu pie tēva, es gribu pie brāļiem un māsām. Es ticu, ka tā tas ir. Pavēroja cilvēku savu apkārt. Cilvēks nonākot grūtībā, viņš pat neapzināti sauc uz Dievu. Sauc uz Dievu, viņš saka, kad ir nonākušas kādas problēmās, viņš saka, Dievs, palīdzi man! Un viņš arī palīdz. Un viņš arī palīdz. Bet kur paliek tas cilvēks pēc tam? Vai viņš paliek ar Dievu? Dievs tā viņam palīdzēja, Dievs ar viņu palika, ir gatavs arī palikt, bet vai viņš paliek? Vienkārši es gribu, lai, ja kāds skatīsies ierakstu, varbūt vēl šaubās par Dieva žēlastību un labestību, tu atceries, paskaties atpakaļ uz savu dzīvi, kur tev bija šī tāda situācija, kas tu bļāvi, ka tev nebija vairs pašam, ko izdomāt, kā iztiparoties uz šīs situācijas, un tu vienkārši sāki prēkt uz debesīm un ļauj Tevs palīdzi. Un es ticu, ka Dievs tev ir palīdzējis, un viņš tev ir atbildējis, viņš tev ir izvilcis ārā no šīs situācijas. Nu, kā rīkojies tu, vai tu aizgāji pie viņa, vai tomēr aizgāji atpakaļ? Manā dzīvē ir bijušas tādas reizes, es vēl kad nebija atgriezies, bija problēmas, jā, un es atceros, kā tagad bija viena tāda lieta manā dzīvē, ka es saprotu, ka pats es nespētu nekādā gadījumā to sakārtot, nesanākt. Es izgāju ārā, es iesaucos uz debesīm, saku, Dievs palīdzi. Es nespēju vairs saprast, kas notiek, kas nenotiek. Un nākošajā rītā es saņēmu skaidru un gaišu atbildi. Es atbraucu uz to vietu, kur bija notikušas tās nesaprašanas, un ka izrādās, viss tika sakārtots brīnumainajā veidā. Pilnīgi viss. Un tas bija tas laiks, pēc kaut kāda gada varētu būt, varbūt mazāk, varbūt vairāk, es īsti neatceros, es atgriezos pie Dieva. Es atdevu viņam savu dzīvi un sāku kalpot viņam.
kā vien spēju sākumā, kā vien spēju. Jo vienkārši manā sirdī dega tā uguns, kura gribēja visu laiku iet un darīt kaut ko. Ne tā kā sevi, lai izceltu vai kā, bet tā kā Dievam par godu. Kā Dievam par godu palīdzēt kaut ko darīt, jo sirds bija tāda nemierīga, ka visu laiku gribēja skriet kaut ko darīt, palīdzēt. Pat kādiem baznīcas darbiem visur. Jā, nu es esmu pateicīgs par to, ka viņš ir mans kungu, kungs un ķēniņu ķēniņš. Ka viņš ir izmainījis radikāli manu dzīvi. Es nezinu, es, kad runāju par tām liecībām savām, es saprotu vienu lietu. Un konferencē vēl, kad mēs to notika konference, kur Vladimirs Kaļisnikus arī teica un pamudināja katru vienu, sākat ierakstīt savas liecības, kā Dievs jūs ir vedis šajā laikā, ko Dievs ir darījis jūsu dzīvē. Sākat vienkārši to rakstīt, es to sāku darīt, jo man ļoti patīk to darīt, vienkārši atskatoties atpakaļ, tu redzi, cik daudz brīnumu ir bijis šajā laika periodā, cik daudz kas ir bijis, a tu reizē varbūt saki, es neredzu ne brīnumus, es neredzu nekā. Atskaties atpakaļ, paskaties atpakaļ, tu redzēsi. Un vienmēr viss tas arī notiek. Vienkārši par to mēs vairāk neatceramies, bet viņš jau tad jau darbojās. Un viņš arī tagad darbojās. Cik tu viņam atļauj darboties savā dzīvē, tik viņš arī darbosies. Un ja tu esi pievienos pie šī vīna koka, tad viss ir kārtībā. Tad viņš varēs darboties un darboties un darboties ar tevi. Un tu redzēsi labus rezultātus, labus augļus. Mēs tiešām ieraugam visus tavus mazos un lielos darbus mūsu dzīvēs, Dievs. Ka mēs laižam tos ārā, lai citi redz, cik tu esi liels, cik tu esi labs. Cik tu esi uzticams, cik tu esi drošs. Ka tu nekad nepievili, ka tu nekad neatstāji nevienu. Jo ir rakstīts Atklāsmes grāmatā, tie uzvarējuši to. To nozīmē sātanu. Ar tā jēra asinīm un ar liecības vārdu. Ja tas ir rakstīts tavā vārdā, svētajā vārdā, cik gan liels tam ir spēks. Dievs, dod mums žēlastību, neaizmirst liecības. Neaizmirst tavus darbus, bet liecināt par tiem. Lai tās stiprina citus, lai tās iedrošina citus, Dievs. Darbojies mūsu namos, mūsu sirdīs, Svētais Gars. Arī 1. Pētera 5. Nodaļas 6. 7. Pants. Kā Dievs darbojās mūsu dzīvēs, man ir rakstīti tādi vārdi, tad nu pazemojies apakš Dieva varenās rokas, lai viņš jūs paaugstinātu savā laikā.
viss notiek tikai savā laikā. Visu savu zūdīšanos metiet uz viņu, jo viņš gādā par jums. No 8. pants, jā, ka esiet skaidrā prātā, esiet modrīgi. Jūsu pretinieks velns staiga apkārt kā lauva rūdams un meklē, ko tas varētu aprīt. Lūdzam Tev, Tēvs, par mūsu draudzi. Mēs lūdzam Dievu sargā viņu šajā laikā, kad mēs nevaram būt visi pilnībā kopā, Dievs. Mēs lūdzam Dievu izlej savu spēku, savu svaidījumu, savu cerību un mieru mājas grupās. Izlej katrā ģimenē, Dievs. Izlej katrā mūsu mīļajā draudzes vīrā, sievā, bērnā, Dievs. Mēs nesam visas vajadzības Tavā priekšā šobrīd. Mēs lūdzam Tev, Tēvs, par katru lietiņu, Dievs, kas ir sirdīs mūsu mīļajiem cilvēkiem. Mēs iestājamies par viņiem, Dievs. Mēs lūdzam atbildi, Tēvs, lai Tavs prāts notiek. Mēs lūdzam par veselības lietām, Dievs. Dievs, stiprini veselību. Iepriecini katru noskumušo, Tēvs. Varbūt kādam ir nolaupīta cerība un ticība šajā laikā. Mēs lūdzam Dievs atdot to atpakaļ. Varbūt kāds jūtās vājš šajā brīdī. Mēs lūdzam Dievs atdot to atpakaļ. Kā es gribu teikt jums, mīļā draudze, ka mēs esam radīti, lai uzvarētu. Dievs ir mums devis visu, lai mēs uzvarētu. Mūsu uzvara slēpjas tajā, ka mēs atnākam pie viņa. Uzveļam visas nastas viņam. Nokratam tās no saviem pleciem. Tas nenozīmē, ka mēs esam bezatbildīgi, slinki, bezdarbīgi. Tas nenozīmē to. Tas nozīmē to, ka mēs daram visu, ko mēs spējam, bet mēs atsakāmies, kā saka, plēst matus un raizēties un raudāt un cērot par to, kas mums nav, ko mēs nevaram izmainīt savā dzīvē. Tas ir tikai pie viņa. Risinājums ir tikai pie viņa.
Un Svētais Gars, viņš ir tik pacietīgs ar mums, viņš tā gaida, kad mēs nāksim pie Viņa. Viņš ir gatavs paņemt mūsu nastas. Sakiet, kurš vēl būtu šajā dzīvē gatavs paņemt mūsu nastas, tā kā to ir gatavs paņemt Dievs. Pie Viņa ir dzīvība savos. Ejam visi kopā peldēties dzīvības upē. Es eju dzīvības upē. Es eju dzīvības upē. Es eju dzīvības upē. Es eju dzīvības upē, man pazūd pamats zem kājām, man pazūd pamats zem kājām. Es redzu tur Jēzu, Viņš mani nes. Es eju dzīvības upē, es eju dzīvības upē. Es eju dzīvības upē, es eju dzīvības upē, man pazūd pamats zem kājām, man pazūd pamats zem kājām, un es peldu ar Tevi, Kungs. Es peldu ar Tevi, Kungs. Kur peldu es nezinu, bet jūtos es drošs, un es esmu mierīgs un bezbailīgs, jo Tu esi blakus. Seju dzīvības upē. Es eju dzīvības upē. Sniedz kādam cilvēkam roku, kurš ir apmaldījies. Viņš tā kā peld pa ūdens virsmu tajā oranžajā vestē, glābšanas vestē, un nezinu, kas ar viņu tagad notiks. Un es nezinu, ka tas cilvēks sajutīs tagad, kad Dievs viņam sniedz savu roku, Jēzus sniedz savu roku, saka, re, kur mana roka pieķeries klāt, un es tevi izglābšu. Jo tam cilvēkam, redzu, ka cerības ir zudušas, viņš vienkārši peld. Neziņā uz kurieni. Viņam virsū ir rozāta lāpšanas veste. Ne rozāta, bet oranģā lāpšanas veste. Ja tas esi tu, tā sniedz pretī. Sniedz pretī roku Dievam. Jēzu. Izdari to.
Kādam trūkst miera, ja kādam šī situācija pasaulē ir izraisījusi nemieru, es aicinu apsēdies tagad vienkārši un saki Dievs, man ir nozagts mans miers, lūdzu atdod man to atpakaļ. Un sagaidi, ka viņš tev dos savu mieru, jo viņš ir miers. Šis ir tas laiks, kad mēs varam tiešām zemoties Dievu priekšā un lūgt viņam, kā Dāvids lūdzu. Dievs, radi manī šķīstu sirdi un atjauno manī patstāvīgu garu. Šis ir laiks apstāties, šis ir laiks dzīt dziļas saknes, šis ir laiks, kad mēs varam tiešām ieskatīties dziļi sevi un ieraudzīt, jo mēs tiešām esam atklāti, patiesi. Ja mēs esam atvērti, mēs varam ieraudzīt visas varbūt nepatiesības, visus elkus, par ko tik daudz arī pēdējā laikā runā, ka Dievs iznīcina visus elkus, visas lietas, uz ko tu esi paļāvies. Tiešām šis ir tas laiks, kad mēs tiešām mums ir jākliedz uz Dievu un jāsaka, Dievs, rādī manī šķīstu sirdi un dod man patstāvīgu garu. Pārbaudi manu sirdi, izzini to, lai es redzu, ka tu lūko Dievs, lai ka tu skaties, vai es esmu uz pareizā ceļa. Tā ir pazemīga cilvēka lūkšana un nebaidieties to lūgt. Dāvids to lūdza psalmos reizi pēc reizes. Bet mēs vienīgais, ko te bieži vien lūdzam, tikai svētības, kaut kādas lietas, kas mums nepieciešamas, kas arī ir labi. Bet Dievs gaida, kad mēs lūksim šķīstu sirdi, patstāvīgu garu, ka mēs katru dienu būtu gatavi doties pie viņa altāra
doties uz svēto vietu un vienkārši būt kopā ar viņu. Būt viņa vārdā. Dievs, dod mums patstāvīgu garu, dod mums čīstu sirdi. Lūko, vai es un mēs visi esam uz pareizā ceļa, Dievs. Psalmā ir teikts, atveriet vārtus, lai godības ķēniņš var ienākt. Bet pirms tam ir teikts kādu pantu augstāk, kam būs ļauts mājot tā kunga namā. Un tur arī Dievs saka, tam, kuram nenoziedzīgas rokas, kuram tīras sirds, kurš savam tuvākajam ļaunu nedara. Būs ļauts mājot kunga namā. Un tas ar prieku mājos kunga namā. Tāpēc, mīļie, mums jāsagatavo, lai mēs varam atvērt savus vārtus, savu pilsētu, savus namus, savas sirdis, lai godības ķēniņš var nākt. Dzimst, kaut kas jauns dzimst Kristus miesā, jauns un nebijis. Un to zina tikai Dievs, kas būs pa iznākumu par šī visa, to zina tikai viens Dievs. Es to pilnīgi jūtu, tā kā tagad pavasara laikā sāk tie pumpuri vērties vaļā. Uz tiem pumpuriem parādās brīnišķīgas lapas un sāk ziedēt krūmi. Uz tā kā milzīgs tāds aromātu sprādziens ir noticis gaisā ārā aiz loga. Viss smaržo pēc cereņiem, pēc ievām, pēc jasmīna smaržā. Kaut kas ir līdzīgs notiek ar Kristus miesā, kaut kas dzimst. Pavisam jauns, pavisam svaigs. Un kur
dzirdēs. Aklo acīs atvērsies, un kur lieļaudis dzirdēs. Un klībais lēkās kā briedis un priecāsies un priecāsies un priecāsies un vēlreiz priecāsies. Kuram šobrīd problēmas ir ar kājām? Tas ir apsolījums tev. Paņem un sāc dejot. Izaicinājums tev. Piecelies un sāc dejot. Par godu tam kungam. Amen. Un pasaki viņam paldies tev, Jēzu, par tavu dziedināšanu, par tavu dziedinošo spēku, kas ir manī. Kas ir manī, kas ir tevī. Jā, vispār man jau tas bija pašā sākumā, ka jūtu, ka vajag pateikt to vārdu, lai vārdu, ka jāsāk dejot, kam sāp kājas. Bet es gaidīju apstiprinājumu un sagaidīju. Tāpēc sāc to darīt. Kā mēs varam pārbaudīt, vai mēs esam dziedināti? Sāk darīt to, ko nekad neesam darījuši, varbūt tas, kas tev traucē darīt. Jā. Tāpat arī paskaties savu ādu, paskaties paloci savus locītavus, varbūt tev kaut kas nav locies, tagad sāksies locīties. Ceļgalus, papēti visas vietas, kuras ir sāpējušas. Bet tu viņu saņemsi. Vīri, mīliet savas sievas, sievas mīliet savus vīrus. Bērni, cieniet savus vecākus, un vecāki cieniet savus bērnus. Un ja jūsu starpā ir bijis tuksnesis, tagad ir pienācis laiks tam tuksnesim uzziedēt. Jūsu starpā, starp vīriem un sievām, starp vecākiem un bērniem. Ja ir bijis sausums, tūkstnesis, tad tagad tas viss sāks ziedēt. Kā Elija teicies, es dzirdu lietus skaņas. Tam tūkstnesim pāri līs svētā gara lietus. Par cik labi būs šajā jaunajā sezonā. Rakstīts Dieva vārdā, Jesaja 61:10.
Es priecājos lielā priekā par to, Kungu. Mana dvēsele ir līksma par manu Dievu, jo Viņš mani ģēra pestīšanas drēbēs un mani apsedza ar taisnības apsegu kā līga vaina, kas sev uzliek priestara cepurē līdzīgu galvas rotu un kā līga, kas smirdz un lepojas savu aplikto rotu košumā. Redziet, mīļie, mūsu bagātība numur viens un numur divi un numur desmit un numur simts tikai un vienīgi drīkst būt mūsu Dievs, mūsu Kungs. Viņš ir mūsu taisnība. Viņš ir mūsu pestīšanas drēbes. Viņš ir mūsu rota. Ja par velti Jēzus salīdzina debesu valstību ar visdārgāko pērli, ka tā sieviete, kas pazaudēja, viņa bija gatava izmēst visu namu no pagraba līdz bēniņam, lai atrastu šo pērli. Un, mīļie, tad, kad mums būs Dievs tik dārgs, kā šai sievietei šī pērle, kura bija gatava dot visu, lai atrastu, tad es ticu, mēs patiesi redzēsim Dieva varenību savās dzīvēs.